tiekas laimīgi ir nomodā, bet nogurušie sapņo dienu. Ir nakts, un tie, kas laimīgi, ir nomodā. Klusē. Nakts redz, un nakts visu zina. Nakts piekrāpj, un atkal atdzīvina. Man skatuves vārds ir Silvija. Esmu strādājusi gaisa numuros, vairākos, uz dažādiem aparātiem. Sāku strādāt 38. Gada ceļojušā cirku. Bailes jau, ja būtu bailes, tad jau nevar gaisa strādāt. Kaut gan risks jau ir vienmēr tik ziķer, ja tais katrs triks jāizstrādā, ka tu pilnīgi var, kā saka, ziķer blēb ziķer, ka tu nevar kļūdīties iekš tā. Cirks ir brīnumu zeme, cirks ir brīnumu valsts, un šonakt
Šai valstī atgriežas laiks. Laime bija tāda, ka es uzstājusi un man bija liela reklāmārā. Un sauc publika, lai nāk apskatīties uz atišķam. Man arī bija žuksi benārēs, vai ne? Bet Krievu laikā man noņēma nost uz žuksi benārēs Emma Rubenē. Nu, artistiem pieņemts vārds, vai ne, kas ir, vai ne. To noņēma nost, tur bija uz afišu mani lielu, pēc tādiem lieliem burtiem. Vienīgā sieviete Kaķi ir Latvijā. Man nekas, es esmu pieradus pie tiem uguņiem. Kāpēc, es nezinu, man viņa nesāpes, es nezinu, kāpēc, nezinu. Man vienkārši patīk. Man nav bailes man no to uguna, man nav bailes no uguna. Man pirmā izrāde bija ceļošā cirku. Ūmeni laikā man bija 15 gadiņi. Strādāja balošu cirku, drusītiņu padējoju. Tad viņš teica, ko tu āksies ar to dejošanu, tev jau iet laba tas paķīrs, ka tu uz stikliem danco, tam izskaptiem un pamēģina ar adatam. Tagad labi, bet es jau neprotu. Viņi saka, nu nāc manēžā. Tā, arī saka, nu nāc, žukiņ nāc. Es jāizgāju manēžā, viņi saka, nu bāz mēl ārā no mutes. Es izbāzu pa mēl ārā no mutes, viņš uzreiz plekš man ar adāt iedur mēlē. Un viņš ved apkārt publikam rādīt. Ziedus esmu ļoti daudz saņēmusi, vairāk kā neviena. Tirgu bija uztaisīt tāds būdu balagants saucamai. Tā es ar tur strādāju. Mērija Redzevska. Artis vārds. Divi karmelīni. Kaķene, kā augšā, vienmēr man jāsauc pa kaķeni. Un 40. Pirmā gadā vasarā pie Baloža cirku gaisā salūza man mazais bambuciņš, ko turēja partners rokā, nokrita un roku salūza. Pa kaķeni man iesauc tāpēc, ka es nekad man bija visi, jo gari gribēju nevienu striķi apkārt, ne kaut ko tādu lonžu, es nebiju pieradusi, vienīgi pie treniņiem. Jo man brīvāk bija, ka es varēju vingrot un kāpt augšā, jo augstāk, jo labāk, brīvā. Es jūtos pilnīgi tā kā mājā. Es jau ļoti patika man jaunībā. Pirmo reizi es uzstājos, ka es izbraucu Hamburgā. Cirks Bušs. Prāga. Stuttgart. Prāga. Kopenhāgen, Stokholm, Vīnē. Tā kā jaunībā man būs labāk. Tur jau nevar tā, tur visi jābūt smukam. Pašam jābūt smukam, numuram jābūt smukam un arī garderobē jābūt. Man visi jaunekļi patika. Smuki, kas bija. Zeme ir sapņu karaļa valsts. Rīts naktī sapni parādā. Lūksies un izlūksies dienu. Jūs tā ziniet, tie ir labi, cik šodien maksā dzīve. Bet nu, ja pierast. Mazgatavā, kur es strādā. Tā kā tu arī cilvēku un kustības.
Nepiedod cilvēks ar cilvēkiem, lai nebūtu garlaicīgi. Mana sirds ir atkal viena.